Gunti, jāatzīmē, ka tu esi vienīgais sporta skolu vadītājs Latvijā, kurš ir nācis un atklāti arī runājis, un arī šodien kameras priekšā par to, ka bērnu sportā ir šī skaidrās naudas aprita un viss neatbilst likuma pantam. Kāds ir tavs redzējums par to, vai tas vispār ir izskaužams? Jā, Raimond, šis ir jautājums, viņš ir ļoti sarežģīts jautājums. Viņš nav viennozīmīgs, teiksim. Jo šī problēma jau pastāv ne tikai sportā, kā mēs visi zinām. Jā, tas ir kopš 90. Gadiem, kad sākās neatkarības gadi. Visos līmeņos, visos virzienos, biznesa struktūrās un profesionālās klubos jebkuru sporta veidu. Jā. Un arī tāpat arī sporta skolas, teiksim, jā, ir tā skaitā. Skaidrās naudas apgrozījums nepārtraukti ir bijis jā, visos līmeņos. Vienīgais ar to atšķirību, ka 90. Gados, arī 2000. Gados, jā, viņš bija, teiksim tā, ļoti, ļoti tādā līmenī, tādā uzkrītošā līmenī. Jā. Šodien daudz maz tie jautājumi tiek sakārtot, daudz maz, jā, kā saka pēdējos 10 gados, daudz maz. Bet, protams, vēl ar vienu pastāv šī problēma. Jā. Daudz, kā saka, tādā piezemētākā līmenī, tas skaidrās naudas. Jau biedrības plus mīnus vairāk vai mazāk darbojās. Jā. Tā kā, bet, protams, kad pastāv šī problēma un izskaust viņu, tāpat kā aplokšņa algas, līdz galam nav iespējams. Izejot no reāliem apstākļiem, kāda viņa ir, kā esmu jūs atteiksim, izteikties, ka pareizas teorijas teiksim, ir viena lieta, bet tās realitātes ir skarbas. Un kas skar mūsu sektoru, sporta skolu sektoru, tas tā realitāte ir visskarbākā un galvenā realitāte. Ne jau no laba prāta tā skaidrās naudas grozās. Tā skarbākā realitāte ir trenera algas. Trenera algas ir vienkārši zem katrs kritiks. Un ja vēl vecie treneri, teiksim, ar penziju, kopā vēl var izdzīvot daudz maz. Tad jaunie treneri, kas dibina ģimenes, puiši atnākuši strādāt ar sirdi un dvēseli, dibina ģimenes, bērni dzimst, nevar viņa to savu algu nekādīgi izdzīvot. Un šeit tā situācija ir bīstama. Jā, protams, es neģiet teikt, ka likuma nav jāievēro. Kaut gan mūsu valstī likuma netiek ievērot arī no visaugstākiem plauktiem. Jā. Un kaut vai tas pats medīt jautājums. Likuma devējs, kā saka, pats likuma devējs nepild likumu. Jā. Kādu tu redzi to potenciālo algu slieksni, lai Gunts Šenhuss būtu gatavs atzīt, ka tas ir adekvāts atalgojums, ar ko piesaistīt jaunatnes basketbolam treners? Jo šobrīd ir par pilnu slodzi no valsts 830 eiro pa 30 stundām pirms nodokļu nomaksas. Ja strādā 40 stundas, tur var līdz 1200. Tas viss aiziet, bet tā jāņem vērā tas, ka ir sestdienas, svētdienas ir jāstrādā tāpatās un var gadīties 4 mēnešus nav vietas bez brīvdienām. Nu, redziet, tu tagad, tu jau nācis no basketbola, loģiski, tu visu šo zini, ja? Treners Lodz. Nu, es pat nezinu, kā viņu nosaukt, ja? Viņi ir pārcilvēciski. Ja? Viņi strādā ne tikai sestdienas, svētdienas, ko tu minēji. Pats par sevi, sēdienas, svētdienas, tās satansība dienas ir, viņi regulāri ir aizņemti un no mājām, no ģimenes. Plus visu vasaru paiet nometnes. Jo ir vecais labais teiciens vēl no padomu laikiem, kā nostrādās nometnes, ja tu vēlies uz rezultātu strādāt kā treners. Tāds arī būs rezultāts. Un tie treneri, kas nopietni pievēršas šim darbam, vasaras nometnēm, viņi praktiski visu vasaru ir aizņemti. Tātad viņi arī vasarā 24 stundas diennaktī, ir atbildīgi par bērniem un ir darbā 24 stundas. Ja. Nu, un tālāk turnīri. Bez starptautiskiem turnīriem atkal, ja mēs ejam uz rezultātu. Bez starptautiskiem turnīriem neiztīk. Atkal viņi braukā uz turnīriem. Tur viņi ir aizņemti. Respektīvi, tā slodze viņiem ir, man te pat ir izreicināts ja, šeit. Ja. Viņi pārstrādā pat precīzi konkrēti skaiti. 1920 stundas gadā tiek apmaksāts no valsts, tā kā tu nosauci, ja, tad no 800 līdz 1200 uz papīru. Ja. Gandrīz tieši tāda paša summa, 1914 stundas, tas skurpalauz izreitinājas ir pedants Pļaviņš, ir mans treners. Mans skolas treners arī pierējis, arī mans vietnieks, ja, DSN. Uz Fomiņu konkrēti viņš ir to izreitinājis. Un tad pieticīgi aprēķina. Tātad
Treneris nostrādā kopsumā gandrīz 4000 stundas gadā. Apmaksāts tiek, ja to var saukt par apmaksu, ja, 800 eiro. Puse. Nu, kas kuram? Jā. Kā kuram, jā. Jā. Puse. Un tad skatāmies tagad paši uz to. Nu, kā lai treneris pie šīs slodzes nu, daudz maz var izdzīvot? Labi, bet tas ir valsts. Pašvaldībām ir tiesības, un pašvaldības to arī dara. Jā. Piemaksāt trūkstošo nu, klāt, jo pašvaldības nu, ir dibinātājs, un jā, tas ir arī viņa pienākums. Piemaksā, bet atkal tās pašvaldības piemaksas, viņas nav, kas saka, konkrēti skaitos, teiksim, jā, atkarība no pašvaldības iespējām. Katrā pašvaldībā savādāks tās piemaksas ir. Katrā. Un viņas nav, viņas neatrisina to jautājumu, viņas nav liels tās piemaksas. Nu, viņas ir kādas, nezinu, 50-70 eiro, jā, nevairāk, jā. Nē, pašvaldības. Nē. Bet par treneru darbu samaksas, tātad šo minimālo likmu līdz galam nenosedz ar valsts dotāciju, jā, pašvaldības, valsts nenosedz, un kaut kā... pašvaldības var celt šos slieks augstāk. Tas ir politisks izšķiršanās jautājums jau Rīgas pašvaldībā. Nu, protams, tikai politiķiem, ja runājam par politiķiem, tam man mazliet jāpasmaidar. Ja. Viņiem... Neizdodas Rīgas pašvaldību pārliecināt? Es, ir mēģināts, bet arī pašvaldībai ir budžeta iespējas, kā tādas, kādas viņas ir. Ja, un viņš paliek ar katru gadu vienu problemātiskās tas iespējas. Ar vienu problemātiskās, arī Rīgas pašvaldībā. Nu, bet, Gunis, tu esi bijis mēra padomnieks. Tu esi bijis pie sociāldemokrātiem, kad tā bija varas partija, mēra partija. Un neizdodas pārliecināt. Arī man tagad mana humora druski jāatbild manām partijas piedarībām. Es varbūt priekš dažādības, teiksim, varam pasmaidīt. Es nekad neesmu bijis nopietnā bijis politikā, nevienā partijā. Sociāldemokrātus es iestājos, varam pasmieties. Un grāmatā, es domāju, tu to izlasi. Es izlasi, jā. Izlasi, jā. Nu, tātad tur es iestājos, lai izglābtu skolu privātu. Un viņi kļuva par pašvaldības skolu, izdevās. Un tālāk manas aktivitātes partijā vairs nebija. Labi, Ušakova laikā es nebiju partijā. Tu biji padomnieks. Es biju padomnieks. Viņš man uzaicināja, kā pieredzējuši direktori. Viņš bija par manīm dzirdējis pietiekoši daudz. Uzaicināja par ārštatu padomnieku, neapmaksātu padomnieku. Protams, ja. Un mēs ar viņu komunicējām šatā, loģiski, ja. Un arī par bāzes celtniecību komunicējām, un arī par algām komunicējām, bet, protams, viņš bija atsaucīgs diezgan, bet pie konkrētiem risinājumiem mēs nenonācām tādiem būtiskiem risinājumiem, kā jau es teicu, budžeta iespējas, kādas ir viņam, ja. Un tāpat arī par bāzes celtniecību, ja. Par ko es tiešām pārdzīvoju, ja, ka man neizdevās viņu pārliecināt par bāzes celtniecību. Tātad Rīgas pašvaldība nav bijusi līdz šim atsaucīga treneru darbu algu jautājumā? Viņa bijusi atsaucīga, lai nodrošinātu sporta skolas darbību, lai nebūtu jāuztraucās, kā rīt sporta skola tiks slēgt. Ja? Daudz mums pietiekoši nodrošinājās ir ar transportu, ar nometnēm, teiksim, ja, finansējums, nu, kā kur gadu, teiksim, bet nu, diezgan būtisks, teiksim, bija finansējums. Ja? Bet par treneru algām, es saku, tur piemaksas ir. Ja? Tikai viņas neizšķir to jautājumu, par ko mēs tagad runājam, ja? Par treneru algām. Tad viņas ir ļoti tādas piezemētas, tādas, tā maigi izsakoties. Bet cik vajadzētu pelnīt? Nu, kā tev sajūta? Cik vajadzētu pelnīt? Tas nu, tāds adekvāti, ņemot vērā Latvijas šābrīža arī video algu un visu. Jā, es domāju, ja treneri uz rokas varētu saņemt no 1500 līdz 2000, tad mums būtu cerības, es uzsveru tikai cerības, ka LSPA stātos iekšā spējīgi jaunieši. Tā plašā nozīmē spējīgi. Ja. Būtu cerības mums. Uz šobrīd uz šīm mazām algām LSPA stājās teiksim, tie jaunieši, kas nekur citur sev neredz iespēju attīstīties, iestāties augstskolā, kur finišā pēc beigšanas atalgojums ir pienācīgs. Ja. Viņi iestājās LSPA un pēc tam arī liela daļa no viņiem neturpina, kad pabeidz augstskolu vai neiet strādāt par treneriem ar šīm mazām algām. Ja. Bet ja būtu pusotru 2000, uz rokas, es uzsveru uz rokas. Pie šīs slodzes treneri, protams, te var iebilst, nu, cik saņem tur medmāsas, tur skolotāja. Es uzsveru treneri reālās slodzes. Viņi strādā praktiski bez brīvdienām, visu vasaru. Ja, un pie šīs slodzes, pusotru 2000, tā nav nekāda liela nauda. Labi. Skaidrs naudas aprit, līdz ar to ir aktualitāte basketbola skolā Rīga. Bijusi to tu neesi. To tu neesi nekad noliedzis. Protams. Kāpēc tas tā ir iegājies un kā jūs to esat realizējuši? Es nedomāju, ka es šeit atklāšu Ameriku un kaut ko jaunu pateikšu. Ja? Nekāda atšķirība nav no biznesa struktūrām, kur aplokšņa algas ir.
un no sportskolām. Absolūti nekāda atšķirība nav. Tas nenotiek aiz labu prātu, neviens nav pašnāvnieks. Ne? Sportskolas vadītājs, ne arī treneri, kas riskē, teiksim, ja, un manipulēt ar šīm skaidrām naudām. Aiz bezizējas tas notiek. Un konkrēti treneri bezizēja, ka viņš nevar izdzīvot. Man kā direktora bezizēja ir ļoti konkrēti, un man ir jāizšķirās. Vai es pievērāts uz treneru darbībām, vai arī es presēju viņus un pazaudēju treners. Un šodien šī situācija jau ir ļoti nopietna. Uz šodien. Ja agrāk vēl plus mīnus, teiksim, ja, tad šodien aiz durvīm nestāv neviens, kas varētu kandidēt, jāatbrīvojās pa treneru, jāatbrīvojās treneru vietu. Ja aiziet kāds treners, man nav ko likt vietā. Un ja mēs to tagad tādā ļoti agresīvā un primitīvā veidā tagad treners presēsim par šiem jautājumiem, pienāks brīdis, ka mums būs tieši tas pats, kas skolās vispār izglītojušās. Man ir labs kontakts ar direktoriem skolu. Un pedagogi trūkst, vienkārši katastrofāli skolās pedagogi trūkst. Atkal ir tam pašām mazām algām. Ja? Un tas pats mēs esam ļoti tūtam, kad arī treneru situācija būs līdzīga. Uz šobrīd nestāv neviens aiz durvīm, bet pienāks brīdis, ka mums būs jāslēdz grupas, ja tā turpināsies. Ja valsts neizdomās, teiksim, ja, nu, reāls darbības, teiksim, kā treneriem pacelt algas, vismaz izpildīt to, ko viņi solīja, kad viņiem samazināja algas. Cik neaturos, 6-7 gadu atpakaļ, kad tas bija. Ja. Nu labi, bet tomēr jātur arī tas prātā, ka treneri iet uz darbu ļoti labi zinot. Kāds būs atalgojums, kāds vispār atalgojums nozerē. Līdz ar to teikt, ka ārprāts mēs atapāmies situācijā, kur mēs nebijām gaidījuši, nu tā arī nevar. Nu, es drusciņi šeit nepiekrītu, tā kā varbūt es pavisam īsi piekurēģēšu, ja tev tavs teikto. Treneri, protams, zina, uz ko viņi iet. Bet kā jau es teicu, LSPA iestājās ne tā spējīgākā jauniešu daļa, ar retiem izņēmumiem, fanātiķiem, vai tur ir ģimenes tradīcijas treneri, vai vēl kas, teiksim, ar retiem izņēmumiem. Iestājās ne tā labākā, spējīgākā jauniešu daļa. Viņiem vienkārši izeja nav citu. Viņi drusku kaut kur trenējušies basketbolu, kaut ko viņi tur prot, ja viņi iestājas LSPA, un es bez izejas. Cita augstskola viņi nevar iestāties. Es tagad varbūt pat pārspēlēju mazliet, ja, bet lai būtu saprotama doma. Un pēc augstskolas beigšanas, tie spējīgāki no tiem, kas iestājās, arī neiet strādāt pa treneru. Viņi izvēlās tur, kur ir trīsreiz labāks apmaksāt, nu kaut kā tas pats apsardze, teiksim, apsardze aiziet. Es arī indirē aizgājuši apsardze, kas ir fiziski spēcīgāk, uh-huh. Ja, un tā tālāk. Ja. Viņi izvēlās to, un tad līdz ar to pa treneriem, kas aiziet, nu, tāda kāda mums ir. Ja. Un tā kvalitāte tiešām mums krītās kopumā valstīs, tad nerunāju par savu skolu un Rīgu. Arī Rīgā ir liels problēmas. Arī Rīgā, manā skolā, ir liels problēmas ar treneru sastāvu, ja, kvalitatīvu. Bet vēl ir, vēl turamies. Un tādiem vidējās paudzes treneriem kā Utersons, tur Fomins, piemēram. Ja. Pāris jaunie treneri cerīgi, Vasiļevs Jūras, ja, Ārtūrs Ronis. Ja. Rīgā vēl plus mīnus, mēs turamies. Bet valstī kopumā, es nezinu, tur... Nu labi, tā kā mēs februārī runājām arī par šo tēmu, tu teici, tu pievēr acis uz šīm... Darbībām, nelikumīgajām. Jā, tieši tā. Cik liela tomēr ir tava iesaiste tajā visā, kas ir skaidrs naudas aprīt? Man iesaiste tur praktiski nav šajā tā visā procesā. To kontrolē vecāki ar treneriem šo procesu. Ja? Un protams, kad esmu lietas kursā daudz maz, ja? Tur, ar ko var reiķināt, es ar kādām naudām, teiksim. Vienkārši, kā tu vari kontrolēt, tu teici, tu kontrolē treneris, lai viņi nepārkāpjas veselā saprāta robežas. Es taču apmēram redzu, dzirdu, tad atnāk vecāki pie manī. Jā. Un dzirdu, kādu summas apmēram grozās, jā, teiksim, kā pie kura trenera. Un ja es redzu, kad ir pazīmes no sarunām ar vecākiem kādu, tad, protams, es uzaicinu treneru uz sarunu. Nerunājot nemaz par to, ja, un uz galda atnāk jau dokuments, iesniegums no kāda vecāka, kur viņš konkrēti min, ja, kas notiek, kā treneris rīkojās un ko viņš dar, un kas notiek ar visu to. Tad jau ir saruna daudz nopietnāk.
ar treneru. Un arī treneri ir atbrīvot no darba. Cik tādi ir bijuši? Atbrīvot no darba ir trīs. Trīs treneri līdz šim. Uz tiem treneriem tiek ieviests mapīts. Mapīts tiek ieviests. Ar mērķi, lai viņi zina. Tas ir signāls viņiem. Pēc sarunas ar treneru, es parādu viņiem mapīt, kad ir mapīt uz tevīm. Ja kaut kas līdzīgs atkārtosies. Ja, veselais saprāts zudīs tev un no vecākiem atkal būs signāli man. Ja. Tad būs cits saruna. Un principā šī formula manā darbībā viņa dod rezultātu. Izskaus, protams, tas nav iespējams neko, ja, bet es teicu, šobrīd ir panākta situācija, ka treneri ieklausās ja, un caur biedrībām cenšas. Caur biedrībām cenšās to visu risināt. Ja, un tā kā es domāju, ka nu, šobrīd situācija nav tik traka. Ja. Bet, protams, man var pajautāt, nu, es pārkāpu likumu, es pieveru acis un tā tālāk. Es tagad tev tieši cilvēci stāstu atklāt, kā cilvēks, ja, kā direktors. Ja man uz galda neatnāk oficiāls dokuments, iesniegums no vecāka, ar konkrētiem faktiem, kuru es pēc tam izmeklēju. Man nav nekāda pamata pret treneru uzsākt konkrētas darbības kaut kādas. Iespējams, ka to, ko es stāstu, iespējams, ir mans fantāzijas manā sirmā galvā rodas. Kaut kāds aizdoms uz treneriem slimīgs, ja, kad viņi tur darbojas. Jā. Man nav pamata, juridiski pamata, uzsākt pret treneru darbības. Sapratu. Tie trīs treneri, kas tika atbrīvoti, kādas tad bija tās veselā saprāta robežas, ko viņi pārkāpa? No absolūtos skaitļos es te... No apmēram. Es domāju, no, lai citi treneri, kas klausīsies interviju, saprast to, slieksnes ir šeit. Es atbildēšu mazliet savādāk. Ja? Es negribu minēt konkrētas skaitas, jo viņi ir ļoti dažādi, un tur, protams, man nav precīza informācija. Bet es atbildēšu savādāk tādā ziņā, ka uz sarunu ar vecākiem pamata, Es nonāku pie secinājuma, ka šis treners ir veselo saprātu pārkāpis. Ja, un tad es viņu saucu uz sarunām, ja, bet konkrētas summas, viņas ir dažādas. Nav viņas tādas, teiksim, nosaucamas. Bet vienīgais, ko es teiksim, gan var apgalvot kategoriskā formā, jo es kaut kādu gadu atpakaļ biju raksts, neatveros Jurisons vai, kad slauc vecāks. Ja. Mēs ar Ingmāru kopā rakstījām. Jā. Slauc vecāks. Šitā frāze ir stipra pa skaļu. Es neņemos spriest, kas ir citos sportveidos. Nav man informācija, un tā ir viņa darīšana. Basketā šī frāze neiederās. Basketā maksimums, šeit, zinām, mēr atbildi, jā, uz tevi jautājumu, maksimums, ko treneri no vecākiem es pieļauju, kad paņem, Sumār kopā to obligāto 12 eiro, obligāto, kas ir domē, jā, finanšu departamentā jāizskaita atbilstošu līgumiem ar vecākiem. Kopā to es pieļauju, kad ir robežās no 25 līdz 30 eiro. Sumār. Nu, tas ir tas maksājums, bet ir jau vēl šie vecāka apčekarēšanas maksājumi. Sametam pa autobusu, ko pašvaldība piešķīrus. Vecāka apčekarēšanas jautājums. Viņš man nav, es pat varētu nepiekrist tam, ka tas notiek sistēmiski. Es neticu tam, ka notiek sistēmiski. Tie varētu būt atsevišķi gadījumi no kāda treneri. Sistēmiski tāda apčekarēšana es neticu, ka notiek, ka, teiksim, par autobusu ir apmaksāts. Un viņi vēl vāc no vecākiem. Nu, man ir grūti noticēt tiešām. Tādi gadījumi pietiekami daudz vai saukt par sistēmiski, to varam diskutēt. Jā, iespējams, es... nē. Nē, bet tas ir vairāk kā viens vai divi. Iespējams, es to neizslēdzu, bet man ir grūti noticēt, ka tik primitīvi treneri to darīs. Viens gadījums bija tāds ļoti uzskatām primitīvs, ļoti uzskatām, ja, ar vienu treneru, kur atnāca dokuments no viena vecāka, kas bija, izmeklējis to visu to lietu, kas notiek. Ja. Nu, tur bija tiešām ārprāts. Ja. Treners nekavējoties tik atlaist no darba, pat bez... brīdinājumu, bez aizrādījumu. Bija viņa konkrēta saruna un viņš uzrasti atlūpa.
Pastāsti par tām burtnīcām, kas ir tavā kabinetā, par ko treneri nāk un stāst, par Šenhofa skaidrs naudas uzskaitas burtnīcām. To, ko treneri stāst, man ir grūti iedomāties, ko viņi stāst. Ja? Tās burtnīcas saucamās, vai burtnīcas, ne burtnīcas, tas tāds ienākošo, izējošo finansu uzskaita. Ja? Tās ir jau 90. un 2000. Gadu pagātnē, 15-20 gadu pagātnē. Un tad, kad, kā jūs teicu, sākotnē, ja, kad figurēja skaidrās naudas diezgan uzkrītoši, ja, tai skaitā pat ne tikai vecāka līdzfinansējums, bet arī sponsori, netik reti tas bija, negribēdam afišēties, bet vēloties palīdzēt basketam, basketa fani. Skaidrās naudas, ja, tie bija 90-2000 gadi. Ar skaidram naudām. Nu, tu man vienu šādu burtnīcu esi rādījis 2006. Līdz 2011. Tur figurēji. Pēc 11. Tā, es tev teicu, pēc 11. Nekādas burtnīcas nav bijušas. Un arī līdz tam 6. Gadam, kad sāk darboties biedrība, tad sākās tieši biedrību. Nu, laiks, ja. Tik nodibināt biedrību. 2005. Gadā, ja. Un tad jau tas viss tās, ja, tās skaidrās naudas jau bija drusiņi savādāk, teiksim, nebija vairāk tādā līmenī. Nu, bet par to 6-11. Gadu posmu, nu, treneri nesa tev? Treneri naudas, šitās līdzfinansēja naudas. Jā. Ko vecāki un sponsori arī, kas saka, ienes iekšā, ja, skolas vajadzībām, kontrolēja. Kā vecāki, tā arī sponsori šitās plūsums. Neslēps arī privātās naudas. Es kā sponsors arī piedalījos. Kā sponsors. Un nemaz summa tā bija priekš manīm. Nu. Ne biznesmeni. Jo tie bija tie gadi tieši, tie gadi, kad parādījās Rīgā, manā paspārnē, šie te mūsu spēlētāji, par ko mēs tagad priecājamies, ja, un lepojamies, ka spēlē NBA Eirolīgas klubos, ja. Kad viņi Rīgā parādījās, man bija jādomā, ko darīt ar viņiem. Atbildība bija liela. Un līdz ar to nav jābrīnās, ka tad, kad naudas problēmas šad tad parādījās, arī man nebija cita izeja, kā savu naudu guldīt iekšā. Bet es to negribu tagad plaši te lielīties, platīties. Ja. Tās nebija tādas summas, summas, ja, bet pietiekoši liels. Priekš manīm. Kur, bet rezultāts tika sasniegts. Ja. Kur viņas tad, lai sasniegtu šo rezultātu, kur tas tika ieguldīts šīs? Nu, arī tavas sponsorēji? No A līdz Z visos procesos, kas bija nepieciešami, lai šos spēlētājs pirmkārt nodrošinātu atdzīvošanu ar ēdināšanu un ar visu kvalitatīvu treniņu procesu. Tā skaitā arī ar serbu treneri, kas bija atbildīgs par individuālo darbu ar viņiem. Arī no tavas naudas? No kopējās naudas, ne tikai savs, arī, kā jau es teicu, sponsori, kas negribēdam sev afišēt, tai laikā tā parādība bija diezgan bieža. Negrib afišēt sev, teiksim. Viņi palīdzēja skaidrām naudām. Tai skaitā arī ar Mārtiņu Laus, basketbola attīstības aģentūru, kad es sapratu, ka nauda, neesam miljonārs, ka man nauda var nepietikt, teiksim. Ja, un izdevās piesaistīt un atrast kopīgu valodu uz tiem gadiem, uz šiem puišiem, kas, par ko mēs šodien priecājamies. Nu, kas ir Bertāni, kas ir Peiners? Bertāni, Peiners, Timma, Buķenkovs, Šeļakovs, tur ir vesela rinda. Ja? Šie tie galvenie personāži, ko tu nosauc. Ja? Piesaistīja Lau, ja? Kas arī aktīvi cepurnos tos gadus no 2006. Gadu līdz 10. Gadam, aktīvi darbojās un palīdzēja šos puišus tajā līmenī dabūt ieguldot naudu iekšā. Savukārt viņu kā biznesmeņu naudu, ja, iegūtot. Nu, tā mēs kopīgiem spēkiem tos puišus pacēlām. Nu, Mārtiņš, es zinot, ka mēs par to runāsim, sazvanīju šodien, viņš teica, no 9. Gada, kad sāksies jūsu sadarbība, viņš neatcerās, ka Šenhofs būtu kaut centu ieguldījis. Nu, Šenhofs, es tev teicu, nu, es negribu sevi izcelt. Jebkurš interesants, tas pats Mārtiņš, Lauva, var apskatīties, arhīvā ir viss tie. Ienākošie, izējušie finansi. Arhīvā ir. Kāda arhīvā? Arhīvā vienkārši no tiem gadiem, kā mums gāja darbs. Nu, bet kāda arhīvā? Manā arhīvā, personīgajā arhīvā. Mārtiņš Lau var ieraudzīt visus pozīcijas tās. Tad viņš melo vai viņš nezin kaut es ko? Es domāju, ka viņš nezin. Es neticu, ka viņš tā tik primitīvi melot.
Jo par šo tēmu mums pat bija, es biju toreiz arī ar viņu kopā, biju valdē, ja? Kā akcionārs laikam, ja nemaldos. Viņa tur bija skaidrs nosaukums. Nu, viņš gan teica, ka valdē bija D.L. Artūrs. Tas var būt, ka tā bija, jo es kā portskola direktors pašvaldības nedrīkst tā laikam būt, jā, pareizi, jā, varētu būt, jā. Bet es aktīvi darbojos tur. Vienu akcionāru sanāksmē, kad tur bija viņš, nu vēl trīs puiši bija, jā, bieži viņš ievērš pārējos neatrodas uzvārds. Jā. Es viņiem šo jautājumu pacēlu, šo jautājumu, teiksim, jā. Es biju pret to, pret līguma punktiem. Tiem trakajiem diviem, jā, tur pusmiljonas izstāšanās naudu un 15 gadiem. Un tam mums bija, tajā akcionāru sanāksmē bija tāda vārda apmaiņa, diezgan tāda mazliet asas, jā, kur es arī uzsvēru, es saku, es arī guldu naudu iekšā. Es arī guldu naudu, es saku, bet tiešām mans viedoklis pie līguma sastādīšanas neko nenozīmē. Uz ko man atbildēja, konkrēti es pat atceros, Renārs viņam bija vārds, Renārs vārdā, viens no tiem akcionāriem, no Mārtiņa kolēģiem. Atbildēja Gunti, mēs esam biznesmeni. Es tev saprotu, viņš teica, Gunti, es tev saprotu. Ja, tev vai basketbola, teiksim, ir cita motivācija nodarboties. Mēs esam biznesa cilvēki. Un mums jau vajadzīga līguma. Līguma. Lai būtu garantijas kaut kādas. Tie bija konkrēti vārdi, ja, kurus arī minēju, ka... Bet es saku šitos, es domāju, ka nav aktuāli 15-20 gadu atpakaļ. Nē, atbūt. Tas ir aktuāli un tas ir svarīgi, lai mēs vispār saliktu šo puzli kopā, kāpēc puzzles, tā tas jaunatnes basketbols mums Rīgā eksistē, kas ir lielākā puzzles, basketbola skola. Jā, puzzles ir tāds, kāds viņš ir reāli. Un to es neslēdu. Un ir arī panākumi. Šie spēlētāji visi tie, viņiems ieguldīts ir pietiekoši daudz, ja, un rezultāts ir. Bet ar pašvaldības vienu nav, teiksim, ja, nu, absolūti nav reāli. Ar tādu līmeni spēlētājiem strādāt kvalitatīvi. Un arī sponsoru naudas, vecāku naudas bieži vien. Viņas, nu, trūkst, ja, naudas vienmēr trūkst. Nu, nenotiek, nu, nenotiek. Šīs spēlītes, jomās. Visās jomās, protams, šīs spēlītes ar skaidram naudam nenotiek aiz labu prātu. Pasvītrā vēlreiz. Tas nav aiz labu prātu. Neviens nav pašnāvnieks. Ja, lai nonākt konflikta situācijās, ja, un attiecībās nepatīkamās ar valsts institūcijām. Bet es uzsveru, pēdējie 10 gadi daudz maz ir sakārtojies un turpina sakārtoties šitā lieta, ja, kas jau ir Jā, pilnīgi citā gaismā, ja nekā vēl 15-20 gadu atpakaļ. Jā. Bet tu piekrīti, ka juridiski nav nekādas čēršļi visas maksājumus ar pārskaitījumu veikt? Tas ir tīri vēlme dzīvot labāk, ietaupīt? Nu, tā nav. Ja es, ko tieši nevaru pārskaitījumu samaksāt? Pārskaitīt var. Pa maz naudas, lai pārskaitīt bieži vien. Un es, kaut kā piemēram pa transportu. Jā. Jābrauc kaut kur, kolosāls turnīrs, jābrauc. Pārskaitot tie viens summu, atur kādam no vecākiem, atur ir paziņa kāds, busiņa maziņa, iesēdina komandu un brauc prom. Tas ir divreiz lieta. Nu, kā piemērs viens. Mhm. Un tādas situācijas ir bieži vien tā kā. Es sapratu. Eiropas jaunatnes basketbola līga, ko tu sauc par savu Nokiju grāmatā jā, lasī, Nokija, kādu lomu tā, Kā veidojums, nu, spēlē arī jaunatnes basketbola finansēšanā Rīgā un tavai basketbola skolē? Loma kāda spēlē? Es domāju, ka loma ir acīm redzam saskatām. Nu, sportiskā ziņā un arī ekonomiskā ziņā. Nu, sportiskā ziņā, Raimond, es domāju, ka tu to piekritīs. Piekrītu. Ļoti labs turnīrs pats es spēlēju. Nu, pareizi, nu, piekritīs. Tas jā, ir neatņemam. Sportiskajā līmenī. Tas ir līmenis, ja Eiropas līgas sadansības ļoti jūtam dod nav šaubu. Ieguldījumu. Jā. Tālāk līmenī. Finansiālā puses. Jā, Eiropas līgas, caur Eiropas līgu šeit iebrauc ļoti daudz sportisti. Jā. Un ir tādi, es pat esmu veicis aprēķinus. Ja tam pieticīgs aprēķins, varam mēs tos aprēķins arī divatā, teiksim, paskatīties.
valstī paliek, valstīs, nu, ne tikai par Rīgā, nu, tiek satansības arī visur republikā. Valmiera, Liepāja, Cēsis, tur Jēkabpils, Rezeka un tā tālāk. Mm-hmm. 4 miljoni tiek atstāti caur šiem mačiem. Cik ilgā periodā? Gadā. Gadā 4 miljoni. 4 miljoni uzsver. No Eiropas jaunās basketbola līgas. Nu, nevis no Eiropas, bet no spēlētājiem, kas uz šeit atbrauc, izmanto viesnīcas pakalpojumus, ēdināšanu, veikalos iepērkās un tā tālāk. Pieticīgi aprēķina. 4 miljoni. Varam. Nu, tas būtu atsevišķi interesanti pārbaudāms Jā, elements. Tas ir vienkārši pārbaudāms. Ļoti vienkārši. Ja mēs paskatāmies Eiropas jaunās basketbola līgas mājaslapu, kur ir turnīri pa iepriekšējām sezonām, kaut vai pēdējo sezonu pirms Covid, 18-19. Gads, mēs redzam, ka ļoti daudz tie posmi notiek Rīgā, kuras rīko Protams. Ārzemju komandas, kas ir izceltas boldā. Neteiksim ļoti daudz, un ne tikai Rīgā, jā. Notiek. Nē, bet tieši pārzemju komandām, kas jā, jā, rīko Rīgā. Jā, es sapratu. Jā, es sapratu jautājumu zem tekstu. Jā, un kā lai to pasaka? Zem tekstu es sapratu. Nu. Tātad, man šeit ir ļoti viegli runāt. Jā. Es šīs valodas, teiksim, aiz muguras, un dzirdējis nevienreiz vienu. Šenhaus izmanto dienas stāvokli, godams direktors, izmanto zāles pa brīvu, priekš tiem svešiem posmiem, ko apmaksā ārzem komandas. Es esmu dzirdējis to nevienreiz vienu. Jā. Nav runa, ka pa brīvu, bet par Rīgas basketbola skolas Rīga cenu, nevis pa pilno tirgus cenu, ko būtu jāmaksā ārzemniekiem. Šeit pašvaldības skolā te nav cena ne tirgus, ne arī pašvaldības skolas Rīgas cena. Šeit ir cena, ko nosaka Rīgas doma par sporta zāles ir, ja, nešķirojot, vai tās komandas ir no Danijas, vai no Austrālijas, vai no Krievijas. Šķiro gan, viņi mums arī parādīja normatīvos aktus ar tabulām, jā, kā atšķirās koeficienti tiek piemērot. Nu, varam vēlreiz skatīties. Atbilstoši likumam, visi šie līgumi ir noslēgti par sporta zāļu ir, sakot no 2010. Gada. Ja. Ir noslēgt līgumu, kad bija, teiksim, nu, tādi nu, zāļu noslogojumi stipri pieauga, jo līgi izauga ļoti. Jā. Un ir zem katru līgumu, es pat to varu atstāt šitos te, kur man ir. Te ir tā nosauktā sezona un te ir. Kur notiek tas? Ne tikai Rīgā notiek. Notiek Ventspilī pat ārzemē. Jā, bet tas neskar basketbola skolu Rīga. Jā, tā ir. Viss paņem šito sarakstu un droši var skatīties, meklēt, ir līguma noslēgt, nav līguma noslēgt un līguma noslēgt atbilstoši izcenojumiem, kādas notiek uz Rīgas doma. Un es gan šeit, es šeit nezinu, kas te būtu tāds pārdabisks, par ko būtu jāuztraucās un jāakcentē uzmanību, jo Tie posumi, kas šeit tiek organizēti, viņi iedod ekonomiju manu komandu, budžetos, teiksim. Viņam nav jātērē transporta izdevumi braukāšanai kaut kur LV uz ārzemēm. Viņam te piebrauc spēcīgas komandas klāt. Zinu, ir ļoti izdevīgi Rīgā šeit rīkot mačs. Nu, te ir vairāk stāsts. Nekā par Eiropas jaunās basketbola līgas vadītāju, kā basketbola skolas Rīga vadītāju, domājot par basketbola skolas Rīga kopējām interesēm. Tas attiecas uz zāļu noslodzi, Protams. Ja ir 18 posmi Rīgā bijuši piekdienas, sestdienas, svētdienas, DSNs, Rīzeni, tad tur komandas nevar trenēties spēlēt. Te, piemēram, līgums, iepirkuma līgums ēdināšanas pakalpojumu 18-19. Gada sezonu. Tas ir Rīgas komandu. Bet te ir par Rīgas. 18 gunta posmiem. Es pārbaudīju vakarā speciāli datums. Daļa no šiem posmiem taisa ārzemju komandas Rīgā. No Maksātājs ir basketbola skola Rīga. Tavs paraksts, ēdinātājs. Nemaz nerunājot par to, ka Rīgas komandas, kad Rīgā ir posmas, netiek ēdināts. Te ir atkal iepirkums par naktsmīķu nodrošināšanu. Arī 18 posmi, tie paši datumi, kas tajā. Pārbaudīju vakar daļu no šiem posmiem ārzemju komandas rīkojušas. No pareizi. Eiropas līgas tiek pārskaitīt naudu par ēdināšanu dzīvošu. Ārzemju komandas skaita Eiropas jaunās basketbola līgai naudu, bet basketbola skola Rīga maksā ēdinātājiem
maksā naktsmītnēm. Protams. Bet kāpēc basketbola skola Rīga maksā? Kāpēc Eiropas jaunās basketbola Rīga nemaksā? Es šoreiz saku, ne jau divas lietas. Nu, netrāpīt tagad. Ne jau divas lietas. Ir basketbola skolas Rīga komandu organizētie posmi. Jā, bet re, kur gumta ir 18 posmi, no kuriem liela daļa ir ārzemi. Pasties mājaslapā pats pārbaudi. Es to man nav grūti tā pārbaudīt. Es tagad uz sitienu uz galda skatoties, teiksim, ja. Tie posmi, ko es tur iedevu, ja, tie visi svešie posmi. Un tie tiek apmaksāti no Eiropas jaunās basketbola līgas. Tie, viss no A līdz Z. Zāļi ir ēdināšana, dzīvošana. Arī šeit es vienkārši neticu, ka šeit ir kaut kādu svešu posmu apmaksājis basketbola skola Rīga. Es tam vienkārši fiziski neticu. Labi, paņemu sportīvo datoru, parādīšu jūs mājaslapā kalendāru. Jā, varam iziet cauri, jā. Varam iziet cauri. Atradīsim. Es tam vienkārši fiziski neticu. Tā. Atradīsim ārzem komandas. Atrod. Ir vienreiz divās sezonās atbilstoši nolikumam. Katra dalība komanda uzņem ar saviem līdzekļiem, uzņem nolikumam, komandas. Ir. Un divas sezonas braukā visur uz tiem pašiem noteikumiem, nepar ko nav jāmaksā. Tas ir nolikums, kas tā jau ir 20. Bet praksē, jo tas tā nenotiek. Ieej mājaslapā kaut vai pasties. Es izgāju cauri, piemēram, vienai 2002. Gada komandai, visām četrām sezonām, viņi četrās sezonās ir trīs reizes izbraukuši vai divreiz izbraukuši ārpus Rīgas, spēlē teiblā. Pareizi, viņi bet spēlē tikai trīs, četras komandas. Viens posums ir, kas spēlē trīs, četras? Nu, sanāk, ka viņi ir spēlējuši Rīgā pārsvarā šos posmus, ko Rīga vārzina komandas. Tas ir pilnīgi izslēgts, ko tagad tu varbūt tas domā. Tas ir pilnīgi izslēgts, Gunta, ko tu stāsti. Pilnīgi meli. Noprecizēsim, bet pilnīgi mel parādīšu, ko tu ir tagad. Parādīšu, arī tos paskatīšos. Neviens posms svešais nav apmaksāts no Rīgas budžeta. Neviens. Nu, tagad tu man nestāsti, tu man iedos tūlīt materiāls. Es tev iedošu tūlīt to mājaslapu. Jā, mājaslapā ir arhīvs. Jā. Arhīvā to paskaties. To es arī skatījos. Ir arhīvā, paskaties, jā. Un tur ir ieboldēts organizatoru komandas. Tieši tā. Ieboldēts. Jā, kuras ir svešās un kuras ir pašmāja posma. Un viss. Saprot? Ja tas ir tā, kā tu saki, ja, tad es tev iesaku uzrakstīt uzreiz uz knābi iesniegumu, un tas ir krimināls. Momentā uzrakst uz knābi iesniegumu, un viss. Un jautājums tiks atrisināts. Bet es tik primitīvas spēles nespēlēju, saprot? Ja man ir viens princips, Raimann, ¼. Janvārs, Rīga, Latvija. Mēs bez bildiem neredzu. Ratio Farm Ulm. Zini, kas ir Ratio Farm Ulm? Vārts komanda, jā. Jā. 24. Janvārs, 27. Janvārs. Viens piemērs. Varam iet tālāk. Šito piemēru... Tāpēc teicu, šeit uz vietas mēs neizpētīsim. Viņš... Ja izpēti ir mazliet dziļāk man, jo iespējams, es nezinu, iespējams, ka varbūt ir šeit arhīvā boldējums tas vai kā, bet te var viegli pārbaudīt bez boldējumiem. Ja? Kādas komandas Rīgas tur piedalās? Kādas? Ja? Rīgas. Nu, es neredzu, pasaka, kādas Rīgas komandas tur piedalās. Rīdzen, Desens, ja. Pārdomu. Varam pārbaudīt. Ja? Ja tas ir no šeit apmaksāts no Rīgas sportskolas, tā mēs varam iziet cauri Rīdzenē un DSN, kur sezonu viņi piedalās, kur šī sezona ir, ja? Pirmā, otrā, ja? Vai trešā, ceturtā, un paskatāmies, vai viņi vienreiz divās sezonās, vai viņi vairāk norganizējas kā reiz divās sezonās posmu. Es pārbaudīju. Pārbaudīju. Un viss. Un ja tas ir tā, tad tas ir knābam, ja iesniet dokumentus. Labi. Saprot, Raimann. Tāds lietas, ir? Tik primitīvas lietas, es nenodarbojos. Tu tikko teici, ka mājaslapā to nevarēs atrast, bet to var atrast. Tagad izrādās, ka boldējums nepareizais. Es tev pieļāvu, es teicu. Es nezinu. Es pieļāvu, mājaslapa es netaisu. To taisu menedžers. Un viņš var mājaslapā, bez vien kaut ko, un arī mainās, starp citu tie organizatori, mainās. Viens organizators, pēkšņi izstājās, viņa vietā rodas cits, ja. Bet tur, ja tā komanda Rīdzena vai tā ir uztaisījis vairāk posums kā viena divās sezonās, tad tas ir krimināls. Adnaznačni. Labi, prieks, ka to piefiksējam. Un viss. Jā, piefiksē. Tas ir krimināls. Un tā man jāstājas ar attiecībām saknām. Labi, iesim tālāk. Jā. Ilgs laiks tomēr esi bijis valdes loceklis Latvijas basketbola savienībā. Nu, nav izdevies arī caur turienu un tiem kanāliem tā kā šo...
trenera atalgojuma jautājumu mēģināt bīdīt no basketbola varas struktūras puses? Jā, jautājums pareizs, nu, ko tur piebilst. Jā. It kā es uzsveru, it kā. No federācijas, ja tāds cilvēks no malas skatās un vērtē federācijas darbu. Jā. Federācija atbild tā viss it kā. Nu, viņa jāatbildīja par no A līdz Z, par basketbola attīstību, jā, par izlasēm un tā tālāk. A līdz Z. Bet federācija tāpat kā jebkuram klubam, par ko mēs jau runājam sporta skolē, budžeta iespējas ir ierobežotas ļoti. Pat ļoti ierobežotas. Nē, es piekrītu par federācijas budžeta jautājumus, vai no federācija var kārtot to savu? Federācija mēģināja kārtot ar valsti. Ar valsti mēģināja, jā, manā laikā, kad es tur biju, mēs ar Šnepi gājām, mēs pat diskutējām par jautājumu, ka federācija varētu pārņemt no valsts to finansējumu, ko valsts izmanto algām. Tāds jautājums tika pacelts, ja, un oficiāli arī griezamies pie nevis es, bet ģenerāls sekretārs Šnepis, ja, griezās pie valsts ministrijā ar tādu priekšlikumu. Ministrija aiz saviem apsvērumiem nepiekrit ministriju, bet es varu atklāt pateikt, ka arī es nepiekrit tam tādai formulē, jo es uzskatu to par pat bīstamu priekš federācijas tādu jautājumu, bīstamu kādā ziņā. Mēs jautājumu tik un tā neatrisināsim, tādā līmenī, lai treneri būtu apmierināti, nevar atrisināt, jo tās naudas ir tik, cik ir. Ministri, ja savu naudu pārskait, ja, federācijai, tik, cik ir. Un šnep argumenti bija, kad mēs izvērtēsim, kā profesionāļi federācija, kā kurš treneris strādā republikā. Vieniem samazināsim, otriem pieliksim. Šī formula nedara. Viņa teoretiski varbūt ir pareizi teoretiski. Praktiski viņa nedara, ja, jo pirmkārt, kā tu izvērties pēc kādiem kritērijiem? Tie visi kritērija būs nosacīti. Nu, diskutabli. Tie būs ļoti diskutabli, tie kritērija. Un līdz ar to, es to paskaidroju Šnepam un arī Voinam, kad es uzskatu, ka mēs atradīsim piedzīvojumus uz savu pēcpusi, ja šito izējums piekritīs izdarīt. Un tad ir nu, liels nepatīkšanas ar basketa sabiedrība jaunatnes sistēma. Ja. Mēs pazaudēsim treners, tie, kas tiks apdalīti ar to naudu, ja, un tā tālāk, tie reakcija būs. Tā kā es pats kā valsts locekls biju pret to, izējot no realitātēm, loģiskām realitātēm, kā es to redzēju. Un viss, bet IZMs, nezinu, es kādiem saviem apsvērumiem nepiekritu šī ideja. Tā kā tas jautājums apstājās pusceļā. Tā kā jā. Bet federāciju loma, mēs arī par to tā kā esam diskutējuši savos sižetos, federāciju loma bērnu sporta veicināšanā, izmaksu mazināšanā vai treneru dzīves uzlabošanā. Nu šobrīd tā kā visās federācijās, ne tikai basketbolā, ļoti minimāli, ja mēs kaut vai skatāmies jaunās basketbola līgas, tad viss, ko viņi dara, viņi sastāda kalendāru šobrīd. Un tiesnešiem maksājat jūs un tā tālāk un tā joprojām. Ko mēs tur varētu darīt? Šeit ir, nu, šeit mēs nevaram, praktiski, nu, mēs neredz realizē, ja? Nu, teoretiski var izdomāt dažādas variantas, bet atkal, kā es teicu, ja, realitāte jāsaskaņo ir ar skarbai, pareizi teorijas ar skarbām realitātēm jāsaskaņo. Un federācija nav sfīras, nav efektīva iedarbības mehānisma uz sporta skolā. Nav vienkārši. Nu, viņas nevar iejaukties sporta skolu darbā, viņas ir pašvaldības sporta skolas. Kaut ko sāk diktēt, ja, un pa treneru, teiksim, basketa attīstības programmām un tā tālāk. Ja. Katrā sporta skola atkal ir savs realitātes, un, ja, un treneri nav līmenī trūks treneri. Nu, un federācija, es neredzu iespēju, kā federācija var iejaukties visā šajā procesā. Es vienkārši neredzu tādu iespēju. Teoretiziet varam ļoti gudras lietas visādas, ja, bet es neredzu praktiski, kā tas ir iespējams. Neredzu. Sanāk tāda drūma noskaņa, tā kā basketbola savienībā ilgi gadu valdē, nu, tā kā strupceļš, Rīgas dome, tā kā strupceļš, valsts
saprot, vispār tā kā necer. Kā mēs varam kaut kādu cerību stariņu ieviest ar domu par to, ka jaunatnes basketbols un jaunatnes sports var sakārtoties un uzplaukt? Vai tu būsi skeptiķis? Es neesam nekad skeptisks, es tieši otrādi esmu cenšos būt optimists un pat brīžām avantūristisks kā optimists. Mm-hmm. Un es vadu skolu izejot no tām realitātēm un arī tām iespējām, kas man ir reāls. Un rezultāti es esam panācis savā skolā. Tas ir neapstrīdams. Jā, moments. Bet kādas redz izeju? Un izejas nav. Nu, izeja ir valsts attieksmē pret treneru profesiju. Nu, pie šīs attieksmes valsts, ka treneris netiek novērtēts, jā, kā ļoti būtiski bērnu ne tikai profesionāļa audzināšanā, bet vispār cilvēku audzināšanā, sākot no bērnu kājas un tālāk, par sabiedrībai derīgu, kas saka, attīstīt jaunieti. Ja? Treneris ļoti lielu lomu spēlē šajā ziņā. Ļoti lielu. Arī grāmatā, kā tu lasies savu treneru līdz šim brīdim, teiksim. Ja? Uh-huh. Un valsts treneris nenovērtē, acīm redzam nenovērtē. Un kas notiks, ja sāksies problēmas sporta skolās, kad treneris sāks trūkt, tāpat kā skolās pedagogi, kur tie bērni paliks uz ielas. Ar visiem ielas vilinājumiem. Nu, vai tas ir īstais ceļš, ja? Bet es esmu tiešām skeptisks reāli, jo es valstī problēmas, budžeta problēmas būs ar vienu lielāks, diemžēl, perspektīvai. Ar vienu lielāks. Un viņi nevar atrisināt jautājumus ar skolotājiem, ar mediķiem. Nu, kur sports, kāds sports viņiem, tas ir kaut kur dziļi. Tālu prom prioritātes. Bet, ja tu esi tik skeptisks, kas tev notur visus šos gadus tomēr vadīt basketbola skolu? Vai nav laiks varbūt kādam dot citam pamēģināt? Jā, es tev atbildēšu atklāt uz šo jautājumu, kā parasti. Līdz šim. Kad es nonācu basketā apstākļu sakartības pēc jau autosportu. Valters dzirdēja daudz par maniem, ko es tur autosportā sadarīju, un viņš man ievilka basketā 91. Mm-hmm. gadā. Man pašam par pārsteigu, pats bija pārsteigts. Kad es tik dziļi iegāju iekšā visā tajā bērnu jauniešu basketā, pašam bija pārsteigums, un faktiski tā arī ir, kā grāmatā es rakstu, ja, basketbols ir kļuvusi man dzīves, vai tas ir viennozīmīgi. Ja. Kļuvusi ir. Un kādreiz, kad es pie seviem aizdomājos un tā filozofēju pie sevis, ar ko tas ir izskaidrams, ka es tā esmu pieķēries bērniem jauniešiem? Taču es esmu viņiem darījis visādas brīnuma lietas, ne tikai par basketu runāju. Nometnes organizējas un izpatņa lietas un vēl smidzinu, ko darījis. Ja. Tiešām man viņiem ir gandarījums strādāt ļoti liels, teiksim. Man tas patīk un es, kā viņi auga vērot un tā tālāk. Te ir viens izskaidrams vienā teikumā. Citu man nav. Es pats bez tēva augu. Man pietrūk ļoti tēvs bērnība. Nācīm redzot, tas ir izskaidrojums tam, ka esam pieķēries, teiksim, ja, bērni jauniešu lietām un esam gatavs iet ar viņiem kopā savu rūgu un ūdeni. Ja. Tā, un tālāk otrs jautājums sastāvdaļa varbūt pietiek man par direktoru strādāt. Iespējams, es par to domāju. Un teikšu vairāk, kā jau es teicu atklāt. Ja. Es aktīvi piedalījos LBS vēlēšanās. Pat ļoti aktīvi. Nu, vējoņi. Jā, tieši kārts ir. Tieši tā. Jā. Ļoti aktīvi. Jā. Un interesanti tas ir, ko pat vējoņs pēc tam nesaprata. Ko es biju paziņojis jau pirms vēlēšanā. Es valdē neturpināšu darbu. Un vējoņs pat apvainojās nedaudz, kad es atteicos turpināt valdē viņa vadībā. Un izskaidrams ir vienkārši iziet no tā jautājuma. Es pēdējos 5-6 gadus, būdams valdē, es sev neredzēju pievienoto vērtību. Ja es valdē atbildēju par jaunatnes basketbola atbildi. No A līdz Z.
Un pēdējos 5-6 gadus es tiku tiešām sev neredzēju pievienoto vērtību. Faktiski es tur pēdējos 5-6 gadus atsēdēju. Ja, jo es nezinu, pie visu savas pieredzes, es līdz šim brīdim nezinu. Teoretiski es zinu risinājums. Kā attīstīt jaunatnes basketa sistēmu? Es nezinu praktiski, es neredzu praktiski, kā to izdarīt. Reālajās šajās skarbajās realitātēs valstī, kā ir, nu, kāds ir valstī. Ja. Un es atteicos no valdes. Ja, man pienesumu tur nav. Pieļauju, ka varbūt, ka es jau, kas saka, manā sirmajā galvā, vienkārši vairs domas neraisās, ja, pietiekam aktīvi. Nu, Olsteins tur tagad ir, ja, kas cīnās par to. Par, nu, puika, okay, ļoti tāds interesants un gudrs puises. Ja. Varbūt, ka viņš kaut ko mēģinās, varbūt. Kaut gan pie esošajām realitātēm es neticu, ka var izdoties. Ja. Runājot par direktoru kreslu, man bija 2 gadu atpakaļ atklāt saruna Dinu Vīks. Rīgas sporta departaments. Tieši tā, jā. Atklāt saruna. Un iniciators tam es biju, uzaicināju uz sarunu. Un atklāt izrunājām ar viņu. Kā? Nu, es sāku pagurt. Ja. Nu, kā direktors. Un ka varbūt ir laiks, teiksim, aiziet, bet es nevaru aiziet, vienkārši aiziet, teiksim, ja, un nezinu, kas būs manā vietā. Ja. Un tajā laikā bija variants pieredzējušu direktoru, kas 18 gadus vadīja Liepājas sporta skolu, Artūrs Košaļovs, es biedomāju, savā vietā. Viņš ir īstajos gados spēka, teiksim, tāds pieredzējis, un Dinvīgs man piekrita, ka viņi varētu to palīdzēt. Kā nu pašvaldības skolotāšu konkursam jau. Jā, jā, jā. Viņi teica, jā, ka variants ir pieņemams, jā. Bet mainījās var, domē, saskaņa tik novākt. Nu, tad Vīks arī atklāt pateikt pēc tam, nu, Košaļovs neizdosies variants. Politikas dēļ. Jā. Viņš ir krimināls vadīts tomēr arī, jā. Un Liepājas sporta skolā tur. Un tam gan noilgums, jā, 2 gadi ir maņemt tas viss nos, bet viņi atklāt pateica, ka Košaļovs neizies savu. Līdz ar to līdz šim brīdim jautājums ir atklāts. Uzrakstīt atlūgumu, baltu lapu uzlikt. Vienkārši tā. Es to uzskatu par gļēvumu. Ja? Aiziet tagad projām, kad ir Covid laika, grūtības lielas, ja teiksim, tad tālāk, ja, skolā. Es meklēju, runājos, esam informācijas atdevis daudziem, arī valdē, tam pašam Olsteinam. Varbūt viņā prindās ir kāds gados, tāds gados, jā, gudrs un apņēmīgs kāds cilvēks. Jā. Šodien no rīta, piemēram, es runāju tikko ar Matīs Vārnu, savu bijušo skolas treneru, kur es ļoti augstu vērtēju. Tikai viņam ir viena problēma, mēs visi zinām kādu. Ja viņš to spēs pārvarēt, un viņš pārvar jau pēdējos cik tur 5-6 gadus. Viņš ir manā uztverē labākais bērnu treners jauniešu jau, valstī. Ar viņu runā, iedēja viņam informāciju. Vai viņa aprindās kāds ir? Rezumējot, mans teikto, tikko parādīsies vērtība, nu, vērtīgs kadrs, kas varbūt kādu pusgadu man blakus nostrādās. Nu, maksimums gadu. Nu, lai mazliet saprast visu. Nu, tikko parādīsies pēctecis, tad? Jā, es šeit prom. Saku, 2 gadu atpakaļ es to jau dienai Vīks neatklāt pateikt. Tas nav šeit izdomāts. Jā. Un Matīs Vārnu paņēma to nu, informāciju. Apdomās. Meklēs, jā, meklēs. Es esmu daudziem sadevis šo informāciju, ļoti daudziem. Nav tik vienkārši uz šo te... Tas tā alga nav tik liela, lai viņa būtu ļoti vilnoša. Ja. Es nezinu,
Kāda ir problēma valstī, sākot no valsts prezidentiem? To mēs nezinām. Būtu konkurss, tad jau skatītos, kas piesakās. Konkurss, ja mēs aptiecos, maigi izsakoties, ironiski, Raimond. Piedod, bet konkurss ir bezjēdzīgi. Uz konkursiem piesakās pamatā neveiksminieki, kam nav kur dēties uz šo algu. Tur. To man pieredze. Tās reizes ir bijis, teiksim, ja, caur konkursu. Tātad pēc tad es jāatrod? Pēc tad es jāatrod. Meklē arī tu. Varbūt tu gribi. Es Lūdzu. Negribu. Un tad tu sapratīsi to virtuves nežēlību. Nav šo. Paldies par sarunu.